Visā Latvijā aizvadīta muzeju nakts Kuldīgā ikvienam apmeklētājam bija iespēja savām rokām izveidot senus gaismas objektus sveces, izzināt apgaismojumu vēsturi un ļauties dažādām gaismas spēlēm. Turpina Ieva Benefelda no Skrūndas televīzijas. Vēsturiskajā Bangerta villā, kas ir viena no ēkām, kur šobrīd mīt Kuldīgas novada muzejs, muzeja nakts laikā galvenā saimniece ir gaisma un uguns. Kā cilvēks gadsimtu gaitā tās spējas pieredināt un izmantot savā labā. Vēl tikai mērojot ceļu uz muzeju, Kuldīgas skauti ļauj iemēģināt, kā pie uguns tikt ar kramu un bērstās plūksniņām un uz uguns pagatavot vienkāršu maizi. Mīza nedegs, vajag tieši to mazo evīti, un tā ļoti ātri. Tā kā tēma ir uguns iegūšana un izmantošana, un šis ir viens no variantiem, kā to darīja senākos laikos. Un arī pašā muzejā bez ikdienā pieejamām ekspozīcijām te bija iespēja izzināt gaismu, spēlēties ar to. Tieši šim pasākumam izveidota krājuma priekšmetu izstāde Lai top gaisma, kurā var izsakot, kā apgaismošanas ierīces ļāvušas cilvēkam kļūt arvien neatkarīgākam no ikdienas saules ritējuma. No skalu gaismas vēl 19. Gadsimta beigās līdz pat mūsdienu dizaina lampām. Atcerējos savu bērnību, arī manai vecmāmiņai bija gan lukturis tāds tur, arī gan sienas lampa viņai bija ar petrolēju. Muzeja nakti pirmo reizi, tā muzejos es daudzos esmu bijusi. Jums viņš jau uzvēja saukšanās vecītē. Šādi mēs saspiežam kopā, lai tā daktiņa paliek centrā. Neviens vien uz mājām aizgāja ar pašgatavotu vaskas veci. Muzeja vadītājs atzīst, ka šo pasākumu ik gadu apmeklē vairāki tūkstoši interesentu. Arī ikdienā par muzeju interese ir. Paskatāmies, piemēram, apmeklētāju statistiku šī gada pirmajiem mēnešiem, tad atsevišķi mēneši pat ir daudz labāk apmeklēti, nekā tas bija pirms pandēmijas. Cilvēkiem muzeji interesē. Jāteic, ka muzeja naktī Kuldīgā pie dažādiem interesantiem stāstiem varēja tikt arī privātos muzejos un vairākās pašvaldības iestādēs. Šogad muzeju naktī piedalījās vairāk nekā 244 muzeji un sabiedriskās dzīves veidotāji. Latvijā tā notika 19. reizi. Šis ir starptautisks muzeju pasākums, kas kopš 2005. Gada ik pavasari notiek daudzās Eiropas valstīs. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.